Līdz ar vasaras sezonas iestāšanos ir atsākušies būvniecības un labiekārtošanas darbi. Rūpējoties par mazākajiem pilsētniekiem, jau pēc pāris mēnešiem Daugavpilī parādīsies vairāki jauni bērnu rotaļu laukumi. Jauns bērnu laukums top dzīvojamo māju ziemeļu Andreja Pumpura un Užvaldes ielas tuvumā. Projekta risinājums paredz izveidot drošu un mūsdienīgu rotaļu laukumu uz neliela pašvaldības zemes gabala. Diemžēl teritorija no visām pusēm robežojas ar privātiem zemes gabaliem, kurus nav atļauts izmantot, lai sakārtotu pieejas celiņus un labiekārtotu laukumu piegulošu teritoriju. Laukuma aprīkošanu plāno pabeigt tuvāko pāris nedēļu laikā. Plašāki darbi paredzēti pie dzīvojamās mājas 2. Preču ielā 17. Šeit tiek veidots jauns multifunkcionāls bērnu rotaļu laukums ar šūpolēm, karuseļiem, vingrošanas elementiem, līdzsvaru taku un smilšu kasti. Tiks ierīkota arī jauni gājēju celiņi, uzstādīti soliņi un atkritumu urnas, iestādīti jauni krūmi un koki. Stāvlaukuma norobežošanai tiks izbūvēts žogs. Plāno uzstādīt arī informācijas stendu par aktivitātēm sporta un atpūtas laukumā. Atsākās arī pērni iesāktie Ziļinska skvēra izbūves un labiekārtošanas darbi. Uz doto brīdi jau var pabeigta veco iekārtu demontāža, izveidots ierakums gājēju celiņiem un sāk likt apmales. Tiks uzstādīti arī jauni gaismekļi un izbūvēts bērnu rotaļu laukuma komplekss, kas iekļaus vairākas smilšu kastes, karuseļus, šūpoles, slidkalniņu, rotaļu kompleksu ar trošu ceļu un virgļu piramīdu. Aktīvās atpūtas zonā uzstādīs ārā tenisa galdu un iekārtos strītbola laukumu. Labiekārtota un apzaļumota zona ar soliņiem būs paredzēta pasīvai atpūtai. Šogad plāno uzsākt arī rotaļu laukuma projektēšanu pagalmā starp Laičplēša Viestru un Imantas ielām. Iepriekš pēc iedzīvotāja lūguma šeit jau nojauc veco saimniecības ēku, un tagad turpinot pagalma labiekārtošanu, pašvaldība meklē risinājumus rotaļu iekārtu uzstādīšanai uz tai piederošā zemes gabala un apgaismojuma sistēmas uzlabošanai. Diemžēl pašvaldība nav tiesīga ierīkot laukumus uz tai nepiederošās zemes, tāpēc daudz dzīvokļu māju iedzīvotāji, kas vēlas uzstādīt rotaļu iekārtas savos pagalmos, kuru teritorija ir piekritīga mājai, nevis pašvaldībai, var vērsties apsaimniekojošā organizācijā un saņemt domas līdzfinansējumu šo darbu veikšanai. Sīžetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domas, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.